laikmetīgā baleta projekts Balsis klusumā, ko īsteno TS Dance Akadēmija, sākotnēji radies, lai palīdzētu jauniešiem meklēt savu ceļu dzīvē, kļūt patstāvīgiem, zinošiem un konkurētspējīgiem. Nu, horeogrāfi Milana Komarova un režisore Elizabete Gricmane radījušas izrādes turpinājumu – Ieskautiem. Ir divi ļoti grūti notikumi dzīvē, tā ir piedzimšana un nomiršana, bet tad ir viss tas šausmīgākais un sarežģītākais periods, tā ir jaunība. Un lai nonāktu, man liekas, ka tajā jaunībā klusumā, tas ir, tur ir vajadzīga ļoti liela uzticēšanās un tāda aizsardzība, lai cilvēks uzdrošinātos nonākt pie sevis. Baletā Balsis klusumā Ieskauties simboliski risina tēmu par meitenes pieaugšanu, par brīdi, kad tā top par jaunu sievieti un dzīvē pieaug risināmo sarežģījumu daudzums. Iestudējumā piedalīsies baleta studijas Dance Academy 14 dejotājs un viesmākslinieku pāris no Latvijas Nacionālā baleta. Es pat esmu, teiksim, pārsteigta par meiteņu rezultāti, jo viņam šī stils ir kaut kas cits. Un, protams, kad mēs sākām, bija kaut kādas grūtības, jo ir ļoti daudz tehnisku lietu, kas gan uz sinhronitāti, gan uz kanoniem. Un vispār tā valoda ir bagāta. Esi viduvēji, neizcelies. Vēc, kas ir jūs ar izlīdzsvarota noskaņa šim šai horeogrāfijai. Nu, tā kā, jā, es ar interesi noskatījos un man patīk Tāļas Sila profesionālās meitenes. Tāļas Sils virzās uz ar savu studiju, savu dejas akadēmiju, saku, uz profesionālo līmeni, jā. Mēs ejam ļoti grūtu ceļu, bet skaistu, manuprāt, un kad mēs tiekam pār tām grūtībām, ko, protams, izraisa pirmkārt Milanas Komarovas horeogrāfija, un tur bez tādas baletes sagatavotības, teiksim, šīs klasiskās dejas pamatiem un labai profesionālajiem sagatavotiem nav iespējas. Laikmetīgā baleta iestudējuma Balsis klusumā Ieskautie apmeklē Līga Gaigala un Sandras Polis Latvijas televīzijā.